Sveiki, abiems video virtu un ežām. Šodienas pagatavošu zīvi kotlets. Mums vajadzēs jebkuru zīvi filē, piens, maize, ola, ķiploks un rīvu maize un zaļie lociņi. Tālāk zīvi filē sagriežu nelielos gabaliņos, var izmainīt savu garmašīnu, bet es izmantoju blenderu. No maizes nolāžu garoziņu, iemērcē pienā. Un pievienoju zivīm. Piespiešu ķiploku. Bišķiņ samalšu. Tāpēc pusi es viņu sakulšu. Te ir 500 gramu zīvi pilnē. Nu, kādu pusi oliņu man vajadzēs. Tā. Sāli un pipars. Samitrināsies. Man masā jābūt ļoti pēc tādai masai jābūt tā kā putriņai. Tā, pannā lajam eļu. Un bišķiņa eļu pieliesim masai. Apiļāsim rīvu maizē. Kamēr mums sildā sēļa, sagriezīsim lociņus un izveidosim salātiņu. Visu dārziņus vienmēr jāuzgā. Tagad ņēmam zīvju masu un veidojam tā kā kotletītes.